Jau 4. Gadu pēc kārtas Madona aizvadīts pasaules kausa posms rollerslēpošanā, kas šogad pulcēja spēcīgu dalībnieku sastāv no 11 valstīm. Īpaši triumfējoši 3 dienu mača aizritēja Madonietim Raimo Vīgantam, kurš izcīnīja uzvaru gan 20 km distancē brīvajā stilā ar masu startu, gan pirmās dienas 200 metru sprintā dalībniekiem slēpojot pret kalnu. Viss spēcīgākie bija šeit, Krievs pagājuši gadu šeit vinnēja. Tā kā bija prieks viņam mazliet tā kā revenčēties un atvest Madonai Latvijas himnu. Veiksmīgi, taču šoreiz ne tik rezultatīvi, kā iepriekšējos gados sevi pierādīja arī Madoniete Kiti Jauziņa. Viss bija tā, kā es biju plānojis, protams, gribējās vietu augstāk, man gribējās tik tālāk. Bet nekas, bet es neapstājos, visi ejam uz priekšu. Ir vēl divas dienas priekšā, ko cīnīties un iet. Kā atklāja Kitija, zināmu lomu šoreiz nospēlē nu pat Zviedrijas mačos gūtā trauma, kas nepārtraukti atgādina par sevi. Galvā nedaudz bremzīte uz visu, uz tādu kā sprintu pieņemt, un šodien neiet uz pilnu banku, bet organizms kaut kur bremzēnos, jo liek par sevi manīt kāju un dibens. Joprojām viss sāp un ir ļoti, ļoti jūtīgs. Un... Bet, protams, es gribētu labāk, bet es pie tā neapstājos. Tas ir tālāk uz priekšu un es to daru priekš sevis. Es vienam neatskaitos ar rezultātu. Un kamēr to nebauda, to visu pasākumu, tikmēr tā rezultāti nav un šobrīd. Es smaidu, es baudu un braucu priekš sevis, priekš ģimenes, paldies ģimenei, treneriem, visam atbalstam. Vislielākais prieks par madoniešu sasniegumiem, protams, pašiem madoniešiem, kas var lepoties gan ar sakārtoto infrastruktūru, gan jauno sportistu paudzi. Infrastruktūra ir ļoti laba, protams, es Meceres Sila bāzē, kur ir iespēja šajā 2,5 km aplī trenēties. Un to, ka auga arī ne tikai Raimo, arī Niks Saulīts šodien bija ļoti tūla iekļūtu finālā, viņš palika ir 5. Vietā, tāpat Kiti Jauziņa cīnās jau pasaules elitē, un tas ir prieks ne tikai Raimo, bet auga arī nākamā jaunā paudze, un es domāju, kad arī nākamie jaunieši, kas šobrīd ļoti aktīvi trenējas sporta un atpūtas bāzēs Meceres Sils, gan slēpošanas, gan biatlona grupās, liks par sevi runāt, un mēs vēl ļoti daudz dzirdēsim madoniešu kāpjam arī uz piedestālu. Taču jau šobrīd Madona ir sava sporta elite, un viens no tiem šī gada olimpisko spēļu dalībnieks slēpotājs Indulis Bikše, kurš dalību mačos šoreiz gan vairāk uztver kā treniņu. Trasa šogad bija pamainīta, gāja pa pilsētas ielām. Vismaz kaut kādas izmaiņas, ja nebūtu izmainīts, nebūtu nevis startējis. Domāju, pa pilsētu uzstartēt kaut kas savādāks. Bet drusku tas realizēs pa mazi. Tad vēl brīdī, kad viss sāk raustīt, salauz nūja, vienkārši no aizmugures uzkāpa virsū. Un tad drusku izveidojās tāda atspaterpe, un es nevarēju tik klāt grupā vieglāk braukt ir, un savādāk vienam ar vēju jācīnās. Bet nu, es gatavojos vairāk ziemai tagad. Diezgan daudz treniņus aizvedu, nu, pat par šīm sacensībām neņēmu brīvu. Vakar uztaisīju vēl divus treniņus. Vienkārši tas ir neprāts kavēt vasarā treniņus priekš ziemes, nu, jo gatavojamies tomēr ziemai. Jāpiebilst, ka sacensībās Madonā startēja arī 2006. Gada Turīnas olimpisko spēļu čempions distanču slēpošanā Jevgenijs Dementjevs no Krievijas, kurš sprintā ieņēma 18. Vietu, izslēgšanas cīņām nekvalificējoties, bet masu startā paliekot 9. Viss ir lieliski, viss saprotami un pieejami noorganizēts. Gribētos teikt, ka vienas no labākajām sacensībām rollerslēpošanā. Un lai gan es nemīlu salīdzināt valstis un vietas, gribas uzsvērt Madonas skaisto un kluso vidi. Lai gan ļoti gribētos, lai vēl vairāk būtu skatītāju. To uzsver arī organizatori. Skatītāju loma sportistiem ir ļoti būtiska, tas piedot azartu un spēku saņemties. Un īpaši svarīgi tas būs nākamgad, kad Madona aizritēs pasaules čempionāts. Es domāju, ka Madona kā organizatori, visi iesaistītie cilvēki darīs savu darbu, bet skatītājs aicinātu neaizmirst nākamā gada 18. Līdz 11. augustu, kad būs pasaules čempionāts, tiešām ieplānot to savos kalendāros un būt šeit klāt, atbalstīt visus atbraukušos komandas sportis. Būs arī vairāk, es domāju, maz būs 20 valsts, arī tādas, kas šobrīd nav, es runāju ar ķīniešiem, ar Taivānu un daudzām un citām valstīm, kur nu, pasaules čempionāta status ir uzreiz piesaista vairāk sportis. Tā kā, nu, gaidam skatītājs un organizatoriem, protams, ir jāgatavojās, jādara savs mājas darbs, ir, lai uzlabotu tās nianses, kas varbūt šobrīd vēl tik labi neizdodas. Es domāju, ka šis ir, nu, kā saka, tāds ģenerāli mēģinājums, un kā mēs redzam, arī šobrīd ļoti daudz to tehnisko cilvēku svērtē un skatās, un manuprāt, ka mēs esam gatavi, mēs esam apliecinājuši gan ziemā, gan vasarā, tā ka mēs spējam norganizēt augsta līmeņa starptautiskas sacensības. Esmu dzirdējis ļoti labas atsauksmes arī, nu, šobrīd arī pirmo reizi
tiek izmēģināts, kā tas ir tad, ja pilsēta ir jāslēdz, ja kaut kāda satiksme. Man liekas, ka jā, es domāju, ka mēs, ka šis pasaules čempionāts arī paliks atmiņā kā fantastiska vieta. Mēs esam ārkārtīgi viesmīlīgi Madonā un Latvijā kopumā. Es domāju, ka tas būs ļoti labs piedzīvojums ikvienam un mēs ceram atkal uz medaļām. Jāpiebilst, ka Madonā tika izvadīts šī sezonas pasaules kausa otrais posms, kurā piedalījās vairāk 80 sportisti, pārstāvot arī tādas distanču slēpošanas lielvalstis kā Norvēģija, Zviedrija, Krievija un Itālija. Pēc divām spraigām dienām pilsētas centrā posms noslēdzās Madonas sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils ar sacensībām klasiskajā stilā.